Tā, pamēģināsim nozarīt mašīnu. Kāda mums viņa ir? Dubļiem. Tādi diski netīri. Neredzēt. Pamēģināsim to visu notīrīt ar Infinity Driver. Vienkārši spreju, koncentrātu, 100 ml un lopatiņu. Vienkārši. Tā visu mašīnu. Tā, mašīna ir notīrīta. Apskatīsimies, kas mums ir sanācis. Ure, vienkārši spīd. Nedaudz gan pieskrāpēta, bet tas cik un tā labāk. Vienkārši. Arī iekšā redzējāt iekšā. Logi. Diski. Uzpoguļs dzīdris pēc dzīdris.
tam notērējām nepilnus 100 ml. Un vienkārši 2 pupatiņas. Logi. Viss. Nu, spoguļi, dzīves, tas dziļas.